2. Oktobra nedēļa Daugavpilī un arī visā Latvijā bija karjeras nedēļa. Skolniekiem tika dota iespēja apmeklēt dažādus pilsētas uzņēmumus, uzzināt daudz ko jaunu par šo uzņēmumu darba specifiku un speciālistiem, kurus tie meklē. Karjeras nedēļa Latvijā notiek jau vairākus gadus un uzņēmums Daudkom tajā piedalās ik gadu. Mēs plānojam darīt arī karjeras nedēļas ietvaros ekskursijas arī turmāk, jo mēs darījam to ne pirmo gadu un arī turmāk mēs to visu darīsim un mainīsim programmu un ekskursiju. Vienkārši mainīsim visu, par ko mēs stāstījām bērniem, lai katru gadu tie paši bērni varētu atnākt un viņam arī būtu tas viss interesanti. Visas nedēļas garumā Daudkom katru dienu uzņēma jaunus viesus. Tie bija skolnieki gan no pilsētas, gan no piepilsētas skolām. Daudkom apmeklējuma ietvaros skolniekiem tika dota iespēja apmeklēt dažādas uzņēmuma nodaļas. Sākot ar abonementu nodaļu un beidzot ar Daudkom filmēšanas studiju, kura skolniekiem izraisīja īpašas emocijas. Šodien ar bērniem mēs iepazināmies ar kampāniju Daudkoms, kur mēs iepazināmies ar ļoti daudzām profesijām. Tas bija gan cilvēks, kurš seko visam programmam, visas televīzijas programmam, lai būtu signāls, lai nebūtu nekādu bojojumu tieši raidā. Mēs paskatījāmies, kā darbojas vispār visas profesijas, jo Daudkoms ir, man liekas, universāla lieta, universāla kampānija. Ekskursijas beigās tika pārbaudīts tas, cik uzmanīgi skolnieki ir sekojuši līdz ekskursijā notiekošajiem un kādu informāciju ir iegaumējuši. Tādēļ skolnieki, kuri spēja atbildēt uz jautājumiem saistībā ar uzņēmuma darbību, saņēma Daudkom sarūpētas balvas –